Valmieras otrajā vidusskolā šī nedēļa aizritējusi domājot par vidus aizsardzību. Katru dienu norisinājās dažādas aktivitātes, kurās skolēniem bija iespēja saprast, cik svarīgi ir dzīvot sakoptā vidē. Šonadēļ skolā tika svinēti Eko karoga svētki. Eko skolas kustībā Valmieras otrā vidusskola iesaistīsies 2008. Gadā. Šo gadu laikā uzlabots vairākas sfēras. 5 gados ir padarīts daudz, katrā gadā ir sava tēma. Pirmos gadus mēs pieturējāmies pie vienas tēmas, mums bija veselīgais dzīvesveids. Un tad mēs sapratām, ka tā, kad dabūjām reālos radītājus, ka mēs esam uzlabojuši bērnu ēdināšanas kvalitāti, esam iemācījuši bērniem domāt par to, ko viņi ēd mājās un dabā un tā, arī ar fiziskajiem treniņiem, tad esam nonākuši pie tēmas. Pagājušajā gadā mums bija enerģija, un šeit mums tēma ir atkritumi. Vides jautājumu risināšanai un popularizēšanai izveidot Eko padome, kurā darbojas arī paši skolēni. Viņi par savu mērķi saredz ne tikai dažādu vides pasākumu un aktivitāšu rīkošanu, bet arī zināšanu nodošanu tālāk. Mēs piedalāmies dažādos projektos. Mēs skolā šķirojam atkritumus, vācam baterijas, makulatūru. Tad, kas mums vēl ir, mēs stāstam maziem bērniem par to, ka ir jāsaudzē dabu un mācam viņus, tā kā, kas jādara. Un kā tas ir pareizi. Pagājušā gada nogalē Valmieras otrajai vidusskolai oficiāli tika piešķirts Eko karogs, kurš apliecina, ka tā ir zaļākā vidusskola Valmieras pilsētā. Taču līdz ar to nāk arī atbildība. Karogu piešķiras gadu, un katru gadu ir jāapliecina to, ka skola var, ka skola ir spējīga darīt labas lietas, un ka skola ir viens starpnieks starp vidi un sabiedrību. Runājot par vidas jautājumiem, ir svarīgi domāt, kas tiks darīts nākotnē. Eko padomi jau ir izlēmusi, ka turpinās iesākt to. Nākamgad, es domāju, vēl daudz, ko mums būs, kas būs darāms. Jā. Un jāstāj tie cilvēki, kuri pēc mums ar to viss nodarbosies. Jā. Pašiem mazākajiem skolēniem ir svarīgi jau sākumskolas klasēs iemācīt saudzēt dabu, kā arī veidot izpratni par to. Kamēr vecāko klašu skolēni stādīja kociņus, pirmo 4 klašu bērni savas domas par apkārtējo vidi pauda zīmējumos uz asfalta. Valmieras otrās vidusskolas pedagogi atzīst, ka viņiem ir svarīgi, lai skolēni izaugot saglabātu zaļo domāšanu. Patīkam ir vērot, ka bērnu attieksme pret dabu mainās. Es jau arī redzu, ka lielāka daļa no viņiem tiešām skatās un nemētējās mums tās papīrs, ja, un tomēr viņi saka, ka vajag tur aiznest konteinerā. Es domāju, ka tomēr, ja ne šobrīd, tad nu, pēc gada, pēc 2, pēc 5, nu, kaut kas tur paliks galvā. Ikdienā viņi par to neaizdomājās, bet rezultāts ir vērojams. Tad, kad viņi aizbrauc kaut kur ekskursijās vai pārgājienos aiziet ar klasēm, tad viņi saprot, ka viņi ir dabā un ka dabu ir jāsaudzē, jo daba ir mūsu nākotne.